Re, viss ēters ir te! Ko vēl varam darīt Latvijas aizsardzības stiprināšanai? Šis ir jautājums, ko jau vairākus gadus, bet īpaši pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā, sev uzdod daudzi, gan jomas profesionāļi, gan arī mūsu valsts iedzīvotāji. Šodien ar šādu pašu vaicājumu ir pieteikta diskusija, ko rīko Biznesa augstskola Turība un kas būs skatāma šo pēcpusdienu arī tiešsaistē. Un šorīt mūsu studijā viens no šīs diskusijas dalībniekiem atvaļināts Nacionālo bruņoto spēku brigādes ģenerālis Gundars Ābols. Labrīt! Labrīt! Uz mūsu valsts drošību un aizsardzību šobā mēs raugāmies pārsvarā caur Ukrainas prizmu un caur kara notikumiem neizbēgami, tāpēc vispirms arī noteikti komentāri par tur notiekošo. Mēs gribētu kādu no jums dzirdēt. 110. Kara diena jau karš turpinās un reizēm šķiet, ka mums no malas skatoties tas fokuss pazūd, kur tad tas lielākais spriedzes moments vai nu pat bija, vai tūlīt būs, vai pēc kāda laika būs. Ik pa laikam mēs dzirdam to, ka nu, tad pašlaik ir izšķirošās kaujas, mēs zinām par Severodonecku runu. Mēs varam kaut vai mēģināt kaut ko prognozēt par to, cik ilgi karš var turpināties? Nu, tas nebūs viena diena. Tas bija kara sākumā bija skaidrs, ka tā nebūs tā viena diena vai tas blicgājiens, kas tur tika solīts. Ja? Bija skaidrs, ka, šī kara ilgums būs ilgāks. Nekā mēs varam iedomāties, nu, cik mēs vispār varam iedomāties. Mēs jau viens īstenībā neesam to redzējuši savās dzīves gaitās. Mēs to redzam tikai attālināti. Ja? Bet... Nu, jāpiet zināmam laikam, jo jebkura ieroča sistēma, ko piegādā Ukrainas karaspēkam, ja tā nav tā ieroča sistēma, kas ir viņiem bijusi viņa rīcībā, tas paņem laiku, kamēr to apmāca, ja, kamēr viņi atbrauc, kamēr to veic apmācības. Tā kā es domāju, patreizajā brīdī, ja es skatītos caur to kristālu lodi, es teiktu, ka jūlijas sākumā mēs varētu redzēt kādas interesantas izmaiņas tieši. Karu notikumos ar to, ka es domāju, ka Ukraiņu armijai būtu jāpāriet pretuzbrukumā. Jūlijas sākumā jūs prognozējat, ka Ukraiņas armija varētu pāriet pretuzbrukumā? Es domāju, ka jā. Tas saistīts ar tieši ieroču sistēmu apmācībām. Jā, par piegādēm apmācībām. Tas viss paņem laiku, tas tonnas pārbīdīt, pārlidināt, atbraukt. Es domāju, jā, ka apmēram uz jūlijas sākumu viņi... Mums kļūšu jau kaut kas gatavā. Mēs raudzīsim, kā šī prognoze piepildās, bet ar jūsu profesionālu aci vērojot abu pušu stratēģiju, kā jūs to raksturotu? Nu, Krievijas pusē, es domāju, ka nekas nav mainījies. Nu, ko mēs tur redzam apmēram no otrā pasaules kara. Ja, tad ar masu, ar ieroču jaudu, tu mēģini visu noklāt un iznīcināt. Ja. Attiecībā Ukrainai mēs redzējām nu, tā, apmācības daļa, ko Rietuma Eiropa bija viņiem devusi. Viņi nostrādāja tieši Kievas virzienā. Nu, šobrīd, protams, ir jau nu, tādas lielas frontālas sadursmes tajos rajonos, kur viņi ir. Nu, viņiem ir vajadzīga uguns jauda un spējas to ienaidnieku sasniegt no lielākas distances. Nu, tās pietrūkst. Pavisam īsti gribēju palūgt jūs paskaidrot mazliet plašāk. Mēs tikko ziņās stāstījām, ka ir gūti pierādījumi, ka ir izmantotas kasešu bumbas nevadāmās raķetes. Paskaidrojiet mūsu skatītājiem, ko nozīmē šādu ieroču izmantošanu? Nu, tajās aizliegtajos ieročos ir iekļauti ļoti daudz dažādu munīciju veidu. Un kasešu munīcija ir viena no tām, kas vienkārši sadaloties. Ja? Viņa rada nu, ļoti lielus civilo iedzīvotāju un dzīvo spēku zaudējumus. Un šīs munīcijas visas Krievija jau praktiski visos konfliktos, kur viņi piedalījusies, viņas ir lietojas. Ja? Vai mēs tam esam redzējuši sekas, tas lielākais jautājums. Man nav skaidrs, prieš kam viņu mēģināt, kā sakās, paši parakst, ka viņi ir aizliegti, bet te pašā laikā nekādas sekas par to, ka viņi attiecīgi viņi ir lietojuši pagaidām starptautiski nekad nav bijušas. Un tas ir tas nākotnes jautājums, vai tajā visā starptautiskajā saziņā, tajā starptautiskajā noteiktajā kārtībā kaut kas ir jāmaina, lai kāds arī nestu kaut kādas sekas par to, ka viņš atļaujās ignorēt. Nu, tieši šādi gadījumi, kad pārkāpjot jebkādas vienošanās, ko pat pati agresori pusi ir parakstījusi savu laiku, kad tiek lietot ieroči un arī par draudiem, ko mēs esam dzirdējuši, gan par kodola draudiem tajā skaitā izskanot jautājums par to, cik mēs varam justies droši un pasargāti, iegūst vienmēr tādu, nu, tādu akūtāku skanējumu. Kā jums teiktu, cik tiešām, par ko arī šīs dienas diskusija būs, cik mēs esam jau daudz izdarījuši, vai cik mēs esam šobrīd, cik darām, lai varētu justies droši un pasargāti savā Latvijas teritorijā? Ne, nu,
tad jau jāatgriežas pie tā stāsta, kuram man pašam nācies būt klāt. Ja. Tad 2004. Gads mums viss iestāšanās NATO. Un tad sarunas NATO darba grupās par iespējamo ienaidnieku vai agresoru, tā saucamo, ja. Un tajā laikā jau tas bija aizliegts. Ja, tas bija teikts, ka nu, viņi jau ir mūsu partneri, viņi mūsu draugi, vienalga, ko tur poļi teica, Baltijas valstis. Ja. Un šis pamat dokuments šodien jau NATO īstenībā joprojām ir spēka. Tad mēs gaidām šo nākamo NATO samitu, kas īstenībā mainīs kardināli politisko dokumentu nostāju, pret vienu no mūsu kaimiņu valstīm, jau agresoru valsti, kas šodien ņem dalību karā Ukrainā. Otrs mūsu pašu uzdevumu. Nu, paskatīsimies apakaļ. 90. Gados, jā, tās kaudzes ar papīriem, ko mēs tur nesām uz ministru kabinetu. Jā, tur plāni, kas tik tur netika stiprināts. Jā. Bet naudas tā laikā nebija. Jā. Tad bija jāatrod nauda sporta zālēm un visādām citām lietām, kas nāca no aizsardzības ministrijas budžeta. Jā. Tā kā zināmā mērā tie pirmie 10-15 gadi līdz 2008. Gada krīzē ir praktiski pazaudēti. Jā. Šobrīd nauda ir patiešām iedalīta. Jā, nu, neesmu detaļās, es nezinu, nu, ceru, ka to vienu mūsu kaujas spējīgo brigādu mēs patiešām esam uzlikuši kājām. Viņi ir kaujas spējīgi visā pilnībā ar visu ekipējumu un tā tālāk, bet skaidrs, ka ar vienu brigādu jau katrā Baltijas valstī nepietiks. Tad ir jāiet tālāk, ir jāstiprina arī tas saucamās reālās kaujas spējas, kas būtu jādara teritoriālajai aizsardzībai un zemesardzei. Plus, kā arī regulāra armija, viņai jāpieaug spēkā. Jā, par to mēs arī gribējām pajautāt. Ukrainā ļoti nozīmīga loma spēlē teritoriālās aizsardzības vienības. Tie ir cilvēki, kuriem ir kāda pieredze, kuriem nav pieredze, bet ir ļoti liela vēlme aizstāvēt savu valsti. Viņi dodas un to arī dara. Pie mums ir zemesardze. Cik aizsardzības spējīga un kaujas spējīga ir mūsu zemesardze, kā jūs raksturot? Nu, jāsprot, tu... Tā lieta, ka zemesargs jau nav pilnu laiku karavīrs. Tātad viņš sevi atdod valsts aizsardzībai, tas ir sestdienās, svētdienās vai brīvdienās, attiecīgi, ka viņš tur iesaukts uz nometnēm. Tātad nu, tas kaujas gatavības līmenis, nu, tas ir jautājums komandierim, kas kādu kaujas gatavības līmeni viņi ir tendējuši zemesardzes vienības. Es daudzās vietās runājot, kur man bija nācies piedalīties, ja, es atkārtoju, ka šis jautājums par zemesardzes kaujas gatavību ir būtisks. Jo pārspīlēt viņu nevajag, vajag redzēt reāli sasniedzamo, un tad to reāli sasniedzamo tad attiecīgi arī attīstīt, ja, uz tā visu balstīt. Šobrīd es domāju, ka nu, vēroju, cik daudz zemesargu piedalās mācībās, ir kaut kāds tāds otrais vilnis. Ja es pats biju tajā pirmajā vilnī 90. Gada sākumā, bet 90. Gada sākumā mums nebija tās lielās problēmas, jo lielākā daļa no visiem vīriešiem, kas nāca, viņiem jau bija, zināms, pamats jau ja, militāra apmācībā. Daudz ko nevajadzēja mācīt, viņi zināja, kur ir šautenes viens gals un otrs gals. Šobrīd tā situācija, protams, ir savādāka. Ja, tā kā tur ir komandieriem un apmācība, tad cilvēkiem ir, kur pie kā piestrādāt. Bet nu, es domāju, ka mērķis ir sasniedzams, ja viņš ir realistisks, reiķinoties uz to, ka tie cilvēki nav pilna laika, ja, ka viņi nav visu dienu 24 savā darbā, bet viņām pats galvenais, kas viņos ir, kas ir arī ukraiņos, ko jūs redzat, viņos ir patriotisms. Tad vēlmi aizsargāt savu valsti. Bet šī pieeja kaut kā būtu jūs skatījumā jāpapildina vai teritoriāla aizsardzība vienības atsevišķi kaut kā jāstiprina, jāveido? Vai faktiski zemesardze, nu, ar visu to, ko jūs minējāt, jā, tās reālās kaujas spējas, aizsardzības spējas izpratne un pieslīpēšana, vai kaut kas būtu vēl jāpapildina tam? Es domāju, ka nu, viņi aktīvāk, jā, nu, ja mēs gribam, lai viņi būtu gatavi kaujai, viņi daudz vairāk ir jāiesaist šajās militārajās apmācībās. Kā to panākt? Un tas ir jautājums jau ar iespējams, ko mēs šodien arī augstskolā turībā diskutēsim, kā pilnveidot tos procesus, kā iesaistīt cilvēkus vairāk mācības. Ko mēs novēlēsim noteikti auglīgu diskusiju. Atgādināšu skatītājiem, jūsu prognoze ir, ka iespējams jūlijas sākumā mēs redzēsim, ka Ukrainas armija sāk pāriet pret uzbrukumā, ņemot vērā gan piegādāto bruņojumu, gan arī visu šos te apstākļus saistībā ar karavīru apmācību. Raudzīsim, kā notikumi turpmāk attīstās.
Paldies, ka atnācāt uz sarunu. Paldies. Jā, noteikti jāpiebilst arī, ka jūnija beigās arī šis Madridē paredzētais NATO samits, kurā mēs gaidām visus lēmumus, kas ir saistīti ar jauno aizsardzības stratēģiju un, protams, ar austrumu flanga drošības aizsardzības stiprināšanu, par ko būtu jāvienojas NATO valstu vadītājiem. Un jā, par šo diskusiju, ar ko nu pat runājām ar Gunaru Āboli, jāatgādina no 5. pēcpusdienā Turības Facebook lapā tā arī būs skatām tiešsaistē, ja esat ieinteresēti pavērot tad aktuālai diskusijai un tās tematiem sekot.